Aizvadītās nedēļas nogalē ar dažādiem pasākumiem, kurus vienoja moto Es mīlu Jelgavu, pilsēta atzīmēja savus svētkus. Visvairāk jelgavnieku savu piedarību 4. lielākajai Latvijas pilsētai apliecināja piedaloties gājienā, kas cauri pilsētas centram vijās 2 stundas. Smaidoši. Mēs nebijām redzējuši tik daudz priecīgus cilvēkus Jelgavas ielām jau sen. Kā jūs vērtējat, kādam tad būtu jābūt pilsētas patriotam? Kādam jābūt pilsētas patriotam? Strādājošam Jelgavā, dejojošam Jelgavā, mācamies Jelgavā dzīvi. Un tādam, kuram nav ne tikai kauns iznākt svētkos uz ielas, bet viņam nav kauns pacelt papīru darba dienā, nepiet garām. Es gāju kopā ar savu skolu pirmo ģimnāziju un tagad strādāju kā brīvprātīgā dalu balonus mazajiem bērniem. Jā, tā. Jā. Sakiet, kāds gājiens veicina patriotismu Jelgavā? Jā, pat ļoti. Tiešām. Man patīk. Krāšņajā parādē katrs kolektīvs sevi apliecināja ar kādu radošu izaicinājumu, un prieks par to bija ne tikai pašiem, bet arī tiem, kuri izvēlējās svētku gājienu vērot no malas. Jā, pirmie skatītāji, kam pirmais gads skatītāji, kas otro gadu jau skatītāji, pat es iepriekš piedalījusies, jau sākot no skolas gadiem ar deju kolektīvu un tā, bet patiesībā skatīties ir interesantāk, jo tad, kad iet gājienā, protams, ir emocijas un viss, bet skatoties var redzēt atkal pilnīgi visus, kas iet gājienā, un patiesībā man labāk patīk skatīties. Katrs kārtīgs jelgavnieks apskatās gājienu un jau atrod, ko viņš pats var darīt lietas labā, lai Jelgava būtu labāk. Pats tā teikt darīt Jelgava un pasauli labāk. Jau tradicionāli svētkos tiek rīkota pieņemšana pie pilsētas mēra, kur tiek sumināti tie cilvēki, kuri jau ielikuši savu artavu pilsētas attīstībā. Šoreiz par ieguldījumu pilsētas labā apbalvojumus saņēma 7 cilvēki. Augstāko pilsētas apbalvojumu godu zīmi saņēma 2 jelgavnieces – Jeļena Bavīlova, kura jau 40 gadus strādā Jelgavas mūzikas skolā un vada kori Zvonjica. Un, protams, paldies manai miļajai, skaistajai, zaļajai Jelgavai, jo tad, kad es atbraucu no Rīgas un izkāpu no vilciena, es zili izelpoju un domāju, cik jauki esmu mājas. Un LLU ekonomikas fakultātes profesore Baiba Rivuža, kura pārfrāzējot Aleksandru Čaku, par savu piedrību Jelgavai saka, esmu tava, no papēžiem līdz matu galiņiem. Vai tā būtu konference, vai tas būtu kāds pienākums, es vienmēr jūtos, kad es esmu jelgavnieks, jo Jelgavā ir viss man dzīve. Šeit es esmu mācījusies, šeit studēju, strādāju, man bērni te dzīvo un arī šeit mācījušies. Un Jelgava man ir devusi visu to labāko, tā skaitā arī ļoti labi vīri. Vēl 5 jelgavnieki svētkos saņēma godarakstus, to starp arī tautas lietišķās mākslas studijas dardedz vadītāji. Ingrīda Sozonietes ieguldījumu tautas mākslas attīstībā ik viens varēja vērot arī amata dienā, kur pie stēlēm varēja redzēt pavisam jaunus interesentus. Kā tev veicās? Labi. Patīk? Jā. Kas varbūt ir grūtākais? Nospiest pameniņas. Tā tik šķiet, kad viņiem tikai hokejs, futbols un tādas spēles, bet tas jau pierādīja Ziemassvētku jāmpadrāciju 2. gadu, kad ļoti kupli pārstāvēt arī prieks pa visiem bērniņiem, bet tieši arī priecē, ka zēniem interesē tāds rokdarbs un taisa pagatavot tāds vienkārši savas lietas. Viņi tā mirdzošajām acīm, tas nav ne ar ko atsverams vispār tās bērnu. Amatu dienas tirgu piedalījās ap 100 dalībnieku, kuri labprāt izrādīja, kā dažādas saimniecībā noderīgas lietas tapušas svētdienās.
Jelgavnieks šoreiz priecēja arī kāds pilsētas svētkos līdz šim nebijis pasākums zirgu iejādes sacensības. Gan pašmāja, gan lietuvis sportisti demonstrēja, ka zirgi mūzikas pavadījumā dejo. Pats, kā viņš ir iecerējis šo programmu, kā labāk, kā mēs teiktu, paņem tiesnešus uz sevi, lai parādītu zirgu paklausību un elementa izpildījumu. Tas ir piafē, rikši uz vietas. Ar dzīvnieku tas viss ir tā psiholoģija. Mēs principā strādājam ar viņa domām, ar viņa sajūtām. Mēs principā, ja kādreiz tas bija tāds savā veidā cirks, ka mēs zirgu mācījām principā iedresējām, tāpēc arī ir šis nosaukums dresūra, varbūt veidojies angliski, tad tagad tā ir vairāk tāda tendence vai mēģināšana zirgam dabiski iemācīt visus šos elementus, lai tas, kas cilvēks skatoties no malas, lai viņam liekas, ka tas viņam ir dabas dots. Un tas ir ārkārtīgi grūti, jo arī zirgam ir raksturs, noskaņojums, garstāvoklis, viņam var nepatikt skatītāji, viņam var nepatikt pūlis, viņam var nepatikt mūzika. Gala rezultātā viņš varbūt sliktāk izgulējies. Es tāpat kā cilvēkam. Ir labi noskaņojumi, ir slikti noskaņojumi, un mums ir jātiek jebkurā gadījumā kopā galā par to procesu. Bet, nu, tā ir principā psiholoģija un dzīvošana kopā un vienam otru saprašana, saaugšana kopā. Sandra Leitāna, Zane Zemniece, Māris Martinsons, TV Spektrs.